Viena no manām kļūdām bija tā, ka es pirms starta nepietiekami atpūtos. Vajag pareizi sastādīt plānu, jo arī atpūta ir ļoti svarīga treniņu plāna sastāvdaļa. Mana būtiskākā kļūda, kad gatavošanās procesā es neieklausījos sava ķermeņa sajūtās, ignorējot kaut kādas noguruma pazīmes, turpinot trenēties. Līdz ar to ļoti jāieklausās savā ķermenī un ķermeņa signālos, lai nepalaistu ļoti būtiskas nianses garām. Pirmkārt, ir saprast, kāpēc ir palicis grūti izvērtēt šo iemeslu, un ja ir atrasts iemesls, tad viņu risināt. Attiecīgi, piemēram, paņemt vienu atpūtas dienu, aiziet uz masāžu, palūtināt sevi ar kādu labu un vērtīgu lietu, un pēc tam turpināt piesākt. Piemēram, sacensība ir tāds panimiens, tad sadalīt garu distancu maziem gabaliņiem. Piemēram, skrienu no pagrieziena līdz luksaforam, no luksafora līdz lielajai mājai, un tā līdz finišam. Un sacensības arī tā doma, ka visiem arī ir grūti, un dažiem ir vēl grūtāk, arī motivē nepalīdz. Mans mīļākais mirklis ir, kad līdz finišam palika 50 metri. Un te esi pirmā. Un mīļākās sajūtas arī pēc finiša, kad viss pie kā tu esi ilgi tiecies, ir piepildījies. Es varu piekrist Jeļenai, bet vēl varu piebilst par sevi un savām spilgtākajām emocijām, kad tieši Rīgas maratonā man izdevās izskriet olimpisko normatīvu. Tās bija tiešām burvīgas emocijas.